4. maijā Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 31. gada dienā Daugavpilī norisinājās virkne patriotisku norišu, kas bija veltītas garajam un pārbaudījumu pilnajam ceļam uz valstiskumu atgūšanu. Vēl pērn Daugavpilī bija iecerēts rīkot vērienīgas neatkarības atgūšanas svinības, jo bija pienākusi mūsu pilsētas kārtu uzņemt ikgadējo militāro parādi. Diemžēl sākās pandēmija un pasākumus bija nolemts pārcelt uz šogadu, taču arī tagad epidemioloģiskās situācijas dēļ nācās atteikties no plašām svinībām. Svētku noskaņa tika radīta nedaudz savādākā formātā, pakļaujoties epidemioloģiskās drošības prasībām. Atceroties 1990. gada 4. maija notikumus, kad tika pasludināta Latvijas Republikas neatkarības deklarācija, Svētā Pētera ķēdēs Romas katoļu baznīcā notika ekumeniskais dievkalpojums par Latvijas brīvību. Pēc dievkalpojuma klātesošos uzrunāja aizsardzības ministrs Artis Pabriks, uzsvarot neatkarības lielo nozīmi un augsto cenu, ko nācijas samaksā tik vienam brīvības cīnītājam, un tā trauslumu, kuras dēļ brīvību jāturpina sargāt arī mums un nākamajām paudzēm. Pulksten 11. sekoja 21 lielgabala svētku zalve, un Daugavpils pilsētas domas vadība svinīgi nodeva saldus pašvaldības vadībai Latvijas karogu un tiesības nākamgad rīkot svētku parādi. Domas priekšsēdētājs Igors Prilatovs pauda cerību, ka pēc gada pandēmijas draudi būs atkāpušies, un saldus pilsētai izdosies nosvinēt valsts svētkus pilnā apmērā, kā arī uzsvēra daudzu Daugavpils iedzīvotāju lielo lomu neatkarības atgūšanā. Dievkalpojumu un svētku uzrunu laikā vairāk kārt izskanēja doma, ka brīvība pirmkārt ir cilvēki, kas nevien cīnījās par neatkarību, bet arī visus šos gadus turpina strādāt ar pilnu atdevi, lai radītu labāku dzīvi un nākotni Latvijas tautai. Godinot tos, kas vairāku gadu garumā pašaizliedzīgi strādājuši Daugavpils un daugavpiliešu labā, 4. maijā Marko Rotko mākslas centrā svinīgi tika pasniegti Daugavpils domas apbalvojumi, goda daugavpilietis un mūža ieguldījums, ko epidemioloģiskās situācijas dēļ nevarēja pasniegt valsts svētkos pērnā gada novembrī. Manā personā ir apbalvoti visi mūsu pilsētas mediki, jo visi tiešām strādā ļoti un ļoti centīgi. Īpaši infekcijas slimību nodaļā, kur šobrīd diemžēl ir daudz Covid slimnieku. Taču mēs esam optimisti, jo sargājam svarīgāko, kas ir cilvēkiem, viņu veselību. Tas ikdienu liek domāt tikai par to, kā lai palīdz cilvēkam, lai viņš atveseļojas. Kolēģiem vēlu izturēt visus šos pārbaudījumus, jo viņi ir ļoti vajadzīgi pilsētai. Bet iedzīvotājiem atbildīgi izturēties pret savu veselību un neizaicināt likteni, pakļaujot sevi liekajiem riskiem. Visiem daugavpiliešiem vēlu veselību, veselību un vēlreiz veselību. Un lai mūsu pilsētā valda miers un saticība. Paldies par labiem vārdiem, paldies, kas to ievēro šos darbus, paldies, kas izvirzīja, protams, jo viena lieta ir strādāt, otra lieta ir, kā teikt, kas to redz. Nu, mans darba stāsts jau tuvojas 40 gadiem, un, protams, šie gadi ir bijuši dažādi, bet vienmēr tas lielākais pasniedzēja labums, augstskolas pasniedzēja labums, kad esi kopā ar jaunatni, ka tu redzi ka tas, ko varbūt tu proti, varbūt iemācīsies arī citi. Daudz jau vairākas paudzes ir studējuši mūsu programmās, tas ir vēstures programmās, tā ka ikdienas darbs, no, tas ikdienas darbs ir tas tā lielākā vērtība, un tagad mēs saprotam, kā tas ir, ka tas darbs ir mainījies. Kad pateicības vārdi bija izskanējuši un godalgas pasniegtas, par godu Latvijai un tās brīvības cīnītājiem debesīs virs Daugavpils pacēlās Latvijas un sabiedroto gaisa spēku un valsts robežsardzes gaisa kuģi. Ar to oficiālās svinības bija noslēgušās, taču ik vienam no mums ir pa spēkam ikdienu padarīt dzīvi mūsu pilsētā un valstī labāku, godam darot savu darbu, rūpējoties par ģimeni un atbalstot līdz cilvēkus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domas sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.